Gada sākumā mēs pievērsīsim un arī lielu uzmanību vērsīsim mācību pasākumiem par tēmu drošais ceļš uz skolu, atgadinot, kam jāpievērš pastiprināt uzmanību pārvietojoties uz un no skolas. Protams, atgadināsim par to, ka satiksme tomēr ir intensīva un ir bīstami, nebūt var teikt vērīgam pārvietojoties pa pilsētas ielām. Nu, tad, protams, liela daļa būs tomēr akcentēta arī uz vispārībā uzvedības normām, uz potenciālajiem draudiem, kas var sagaidīt jaunieši tīpaši kaut kādā briešanas periodā, var teikt, lai jaunieši tomēr apdomātu savu spērt soli kaut kādā kaitīgā, jeb negatīvā virzienā. Nu, un tuvojoties vasaras laikam, protams, mēs atkal atgādināsim par to, kā jāuzvedās uz ūdeņiem, pie ūdeņiem, kā var pasargāt draugus un sevi no nelaimes. Patruļus tā kā visus gadus būs pie katras izglītības iestādes, proti pie katra mācību kompleksa. Mūsu uzskatā tas ir ļoti nepieciešams solis ne tikai sabiedriskajai kārtībai, bet arī lai satuvinātu skolēnus un bērnus ar policistiem, lai tomēr mēs būtu tā kā sabiedrības integrētā daļa, var teikt. Un mūsu mērķis panākt to, lai ar mums bērni draudzētos un sadarbotos. Mūsu darbinieki veiks vairākus izglītojušu raksturu pasākumus skolās. Protams, pievērsīsim uzmanību gan apreibinošo vielu izplatībai, gan arī potenciālai kaitīgai ietekmei. Par spīti visām mūsu aktivitātēm, visām preventīvām aktivitātēm, ko veic gan pašvaldības policija, gan valsts policija, mums tik un tā ir komersanti, kuri cenšas iedzīvoties uz to pusaudžu rēķina, proti nestoties uz to, kad ir sabardzināta atbildība, jo atbildību paredz gan pārdevējiem, gan komersantam par alkoholisko dzērienu vai tabakas izstrādājumu tirdzniecību bērniem, tik un tā mums jau šobrīd ir konstatēti gadījumi un mēs turpināsim pastiprināt strādāt un kontrolēt komersantus. Mēs atgādinām, kad ir pat paredzēta licences atņemšana gadījumos, ja vien un tai pašā vietā vairāk kārt gada laika tiek konstatēta šāda veida tirdzniecība. Pirmkārt, es gribētu novēlēt, teiksim tā, tīri profesionāli, droši netraucētu jauno mācību gadu, gan sākumu, gan visu gadu, arī veiksmīgas gada beigas, lai skolēni būtu, teiksim tā, godīgi viens pret otru, draudzīgi viens pret otru, un lai mūsu policijas darbiniekiem pie skolām būtu mazāk darba.